Tā kā virtuve ir katras mājas sirds, mēs esam atbraukuši uz Stabu ielu 31 Rīgā. Ejam skatīties, ko varam pielaikot. Nāc, Līga! Nāc! Mūsdienās virtuves ir domātas ne tikai ēdiena gatavošanai. Tajās notiek dzīve. Vienalga vai gatavojat maltīti vai meklējat nelielu uzkodu. Jā, jā, arī naktī nevelti leduskapī ir lampiņa. Franke ir pasaules mēroga korporācija, kas pārstāvēta 5 kontinentos un ar savu 110 gadu pieredzi sniedz labāko ikvienai virtuvei. Latvijā jau vairāk kā 27 gadus Franke zīmolu brašinas kates izlietnes. Vaicāsiet, kādēļ tik daudz un liela uzmanība jāvelta virtuves izlietnes izvēlē? Bet vai jūs zinājāt, ka 60% visi virtuves darbi tiek veikti ap izlietni? Taču projektējot virtuvi, izlietnes izvēlē tiek veltītas vien dažas minūtes. Nu jā, izlietne paliek izlietne. Galvenais, lai ir kur ielikt netīros traukus. Izlietnes izvēle varat pilnībā uzticēt virtuves dizaineram, taču jāsaprot, kas tad ir galvenais ērtam darbam pie tās. Loģiski, ja jau 60% no virtuves darbiem pavadu pie tās. Lai saprastu, ar ko viens modelis atšķiras no otra, iztaujāsim katas izlietnes speciālistu Juri, kurš ar Franke izlietnēm Latvijā strādā jau, kā viņš pats saka, gandrīz kopš dzimšanas. Sveiks, Juri! Sveiks, Kīn! Īsi un ātri, kurš ir viss iecienītākais izlietnes modelis Latvijā? Pamatā tas ir kompaktas izlietnes ar nelielu noteicis virsmu, kur novietots lapjus traukus vai noskalotas salātus. Juri, bet kā saprast, kurš tad materiāls ir tas labākais? Franke piedāvā 4 materiālu veidus – nerūsiešu tēraudu, akmens masu, tektonītu un keramiku. Katram materiālam ir savas īpašības, kuras ir vērts izcelt. Piemēram, akmens masas izlietni, iespējams pieskaņot pie galda virsmas vai plīts virsmas. Keramikas izlietni savukārt īpaša ar savu izturību un ilgmūžību. Nerūsējuši tēraudz savukārt ir klasiska vērtība, piestāvēs jebkurai virtuves iekārtai. Un tektonīts ir jaunums, 4 gadus tiek piedāvāts Latvijas tirgū. Ar izlietnēm mēs tikām skaidrībā, tagad lūdzu. Pastāsti man, kā izvēlēties pareizo ūdens maisītāju. Paskati. Tiešām, tu man gribi teikt, ka katrai izlietnei ir savs ūdens maisītājs? Jā, pilnīgi noteikti. Katrai izlietnei var atrast savu ideālo ūdens maisītāju. Tu var izvēlēties krāsu, formu, funkciju, vai tas būs ar izvelkamu uzgalu vai bez. Taču vajag atcerēties vienu lietu, ka lielai izlietnei mazs ūdens maisītājs nederēs. Kas tad to nezina, ka izmēram ir nozīme? Kas vēl būtu svarīgs ērtam darbam? Nu tā, lai pat gribas kartupeļus numizot katliņu izberst. Katrai izlietnē ir savs piederuma klāsts, ar kur tu vari papildināt tās funkcionalitāti. Piemēram, multifunkcionāls raumata paliknis, kas noder ne tikai lietošanai uz izlietnes, bet arī uz ēdam galdu. Vai bambusa dēlīts, kuru var izmantot kā papildus darba virsmu. Juri, un kas tad būtu pats svaigākais no Frankes šobrīd? Jaunums Franke sortimentā ir sensoru ūdens maisītājs. Ar sensoru palīdzību tu vari ieslēgt ūdens padevi, kā arī to izslēgt nepieskaroties. Sensoru sistēma nodrošina labas higiēnas īpašības, kā arī palīdz iekonomēt ūdeni. Un kādas tad ir biežāk pieļautās kļūdas, ko cilvēki izdara, izvēloties ūdens maisītāju un izlietni? Būtu labi izvērtēt, cik bieži gatavojat, cik cilvēki ir ģimenē un cik liela ir virtuve. Liekas, ja būs trauku mašīna, tad var ņemt mazāko izlietni. Taču, diemžēl, tas nebūs diezko ērti. Vislabākie ir virtuves projekts un plānot to materiālu paraugi. Tad var izraudzīties atbilstošāko izlietni pēc toņa un formas. Ar Frankes 110 gadu pieredzi virtuves izlietnēs mēs pilnībā esam pārliecinājušies. Šobrīd laižam tālāk skatīties, ko vēl mēs varam pielaikot. Sveiki, meitenes!